Ursula von der Leyen, kas nāk no centriski labējās Eiropas Tautas partijas, aizklātā balsojumā ar biļeteniem ieguva 401 balsi. Atgādināšu, ka pirms 5 gadiem viņa ieguva tikai 9 balsis vairāk nekā bija nepieciešams minimumam, lai ievēlētu, šoreiz 41 balss virs minimuma. Bet pret balsoja 284 deputāti un arī starp viņiem Vilnis Kristapāns no Latvijas. Un 22 deputāti pēc būtības atturējās. Starp viņiem ir arī 3 Latvijas deputāti – Roberts Zīle, Richards Kols un Reinis Pozņeks. Bet pirms balsojuma Ursula von der Leyen iepazīstināja arī deputātus ar savām politiskajām prioritātēm nākamajiem 5 gadiem un, protams, bija pausts atbalsts Ukrainai un arī tika pakritīts ar pirkstu Ungārijas premjeram Viktoram Orbānam par viņa neseno tikšanos ar Putinu, un tas jāteic, ka Eiropu ir pamatīgi aizkāris. Paskatīsimies, lūdzu. Russia is banking on Europe and the West going soft. Krievija cer, ka Eiropa un Rietumi kļūs pielaidīgāk un daži Eiropā spēlē tam līdz. 2 weeks ago, Pirms 2 nedēļām uz Maskavu devās Eiropas Savienības premjerministrs, un tā sauktā miera misija nebija nekas cits kā pielabināšanās misija. Šī bija vienkārši pielabināšanās misija. Tātad, godātie deputāti, mūsu atbildēji ir jābūt tikpat skaidrai. Neviens nevēlas mieru vairāk kā Ukrainas iedzīvotāji. Taisnīgu un ilgstošu mieru brīvai un neatkarīgai valstī, un Eiropa stāvēs kopā ar Ukrainu tik ilgi, cik nepieciešams. Pēc balsošanas rezultātu paziņošanas Ursula von der Leyen arī neslēpa savu atvieglojumu. Viņa veikusi manevru caur ādatas aci. Tā šo situāciju raksturo ietekmīgais izdevums Politico, jo viņu ievēlēja labēji noskaņots parlaments, kurā ir vairāk nekā 100 galēji labējo deputātu, un viņa pēc būtības ir visu laiku zaļākā komisijas prezidente, lai gan pēdējā gada laikā viņa zaļo kursu ir mazliet sabremzējusi. Un kas tad notiek tālāk? Tālāk Ursula von der Leyen sūtīs oficiālas vēstules dalību valstu līderiem, aicinot izvirzīt kandidātus Eiropas komisāra amatiem, un Latvija ir izlēmusi, ka virzīs Valdi Dombrovski. Pēc tam rudenī parlamentā šeit man aiz muguras būs visu komisāru kandidātu izvaicāšana, katram komisāru kandidātam 3 stundas, sarežģīti jautājumi, grūtas sarunas un tad vēlāk balsojums par pilnu komisāru kolēģiju. Tā kā laurietu cerēja, ka šīs būs pēdējās ziņas par komisijas veidošanu no Strasbūras vai no Briseles, tad nē, tās būs vēl, jo Eiropas komisija vēl nav gatava, tikai ir izvēlēta tās prezidenta nākamajiem 5 gadiem.